Sveicināti! Šodien es gribētu pastāstīt par hidroakumulatoru. Šis ir sūknis ūdens, kurš paredzēts man dārza laistīšanai. Kādā no iepriekšējiem video es jau stāstīju, kādā veidā viņu noregulēt. Šis, ko es tagad noskrūvēju nostam, tas ir vāciņš, releja vāciņš. Un šeit ir divas atsperes. Ar šīm atsperēm tiek regulēts spiediens sistēmā. Tātad ir apakšējais spiediens un ir augšējais spiediens. Augšējais spiediens, kad sūknis izslēdzās, redziet mazā atspere, tātad rekušī skrūve, tātad viņu piegriežot spiediens lielāks. Šī ir spiediens apakšējais. Tad, kad mēs vairāk piespiežam, tad apakšējais spiediens ceļās augstāk. Tātad pie apakšējā spiediena, tā kā nokrītās, tad sūknis ieslēdzās, pie augšējā izslēdzās. Tas īsumā par šo releju. To es parādīšu, kā man ir noregulēts, bet šodien, kā es jau iepriekš minēju, gribu parunāt nedaudz par hidroakumulatoru. Iepriekšējā video es šeit hidroakumulatoram vispārībā nepieskāros. Nu, lūk, šeit jūs redzat, man ir manometrs, kur jūs redzat būtiņiet. Ja, un te mēs varam redzēt, kāds tas spiediens manā sistēmā ir pie diviem bāriem, jeb divām atmosfēram, nu, tad principā vienādi ir. Sūknis iestādās, rekur bija augšējais spiediens, ja? Tad viņš sasniedzot augšējais spiediens, te man ir 4,8, viņš izslēdzās. Nu, to tās mēs redzēsim. Redzēt, 4,8. 4,8 bāri. Tagad es paņemšu, o, pat mazāk nekā 4,8. Paņem, rekur izlaižu no sistēmas ūdeni, tātad spiediens krītās. Krītās līdz diviem bāriem. Pie diviem bāriem šis tas ir apakšējais spiediens. Viņš hidrofors ieslēdzās. Nu, to redzēsim, kā viņš man ieslēdzās. Rekur divi bāri. O, redz, viņš ieslēdzās. Tagad viņš sasniegs augšējo līmeni, ko es esmu noregulējis. Nu, tagad es esmu noregulējis baigi augstu īstenībā. Bet tas ir laistīšanas sistēmē. To es arī notiek kādreiz video staisīšu. Kāpēc man tik ir augsts spiediens. Iepriekš man bija sūknis, kurš bija 550 vati, šitas ir 1400 vati. Tāpēc tagad ir diezgan jaudīgs, prieks pilnīgi strādāt. Nu, redziet, apakšējais šis sarkanais, tas man ir hidroakumulators. Runa iet par viņu. Tātad hidroakumulatoram vienā pusē ir ventilis, kurš ir jāpiepumpē. Un tur arī ir spiediens, gaisa spiediens. Reku, man ir digitālais manometrs, un tagad jūs redzat, kāds spiediens ir 4,29. Tātad, kad man ūdens spiediens ir 4,8, manometrs gaisa spiediens ir 4,29. Tagad es nolaižu no sistēmas ūdeni nost līdz divām atmosfērām. Es izslēdzu elektrību ārā, nu, lai neieslēgtos viņš. Un tagad izmēram, manometrs man rāda 2,07. 2,07. O, jā, 2,07. Tātad divi bāri. Nolaižam ūdeni vēl un nolaidīšu līdz nulei. Tātad, kā jūs saprotat, hidroakumulatorā ir jābūt noteiktam daudzumam gaisa spiedienam, un viņš ir noteikts, ka jābūt 10% mazākam nekā zemākajam spiedienam. Tātad, ja man ir divi bāri, tātad tur spiedienam vajadzētu būt 1,8 bāri. Tāk, te man nolaižās. Nolaikam līdz galam nenolaižās. Nu, tagad skatāmies pašreizajā brīdī, cik ir. Te mēs redzam. 0,84. Tātad gaisa spiediens ir par maz, lai šī sistēma normāli strādātu. Man ir nepieciešams 1,8. Tagad paņēmu sūkni, ieslēdzu un hidroakumulatoram iepumpēju gaisu līdz 1,8 bāriem. Thank you.
minus 94, tāpēc nedaudz es gaisu nolaidīšu. Nu, re, gandrīz tā kā aptiekā. 1,82. Nu, lūk, tātad pie nulles spiediena ūdenim jābūt ir 1,8. Skatāmies. 4,8. Tagad pārbaudam, kāds ir spiediens. 4,39. Nolaižam līdz divām atmosfēram, diviem bāriem. Un tad mēs redzam, pastīsimies, kāds tad ir spiediens. Tai bišķi vairāk nokrita, kaut kāds 1,8. 1,9 bāri, ja, ūdens sistēmas spiediens. Pastāmies, cik mums ar gaisu sanāk. 1,9. Tātad 1,9, 1,9. Jā. Tagad es nolaidīšu no sistēmas. Man iepriekš izslēdz vispār no elektrības ārā, lai viņš pēkšņi neieslēdzās. Nolaižu sistēmu līdz nulei, atbrīvoju vispār. Ka nav, kaut kā nerāda tas. Manometrs kārtīgi. Bet redzam, ir 1,81. Tātad tas ir tas, kādam vajadzētu būt. Vai atpakaļ vāciņu. Lai viss izdarītais būtu uzskatāmāk. Lai varētu redzēt, kādas tad ir atšķirības, kad mēs regulējam gaisa spiedienu hidroakumulatorā. Atskrībā no spiediena sistēmā, tātad ūdens spiedienu. Un šeit jūs varat redzēt, ka ja sistēmā nav spiediens, un sistēmā ir tukša, ja, ruprunājot, tad spiediens, gaisa spiediens, te var būt dažāds. Ja? Un līdz ar to, ja sistēmā mums ir spiediens kaut kāds, redziet, šeit man ir apakšējais un augšējais, tad gaisa spiediens mums arī parādās. Ja? Bet tas ir tikai tad, ja gaisa tur ir. Ja, piemēram, tur būtu galīgi tukšs, gaisa vispār arī nebūtu tur tajā balonā, spiediens vispār, tad arī šeit nekas neparādītos. Bet, ja tur kaut kas ir, tas nozīmē, ka mums var būt mānīgs priekšstats par to, ka mums hidroakumulatorā gaisa spiediens ir pietiekošs. Tāpat vēl vienreiz es paskaidrošu, ne uzsvēršu, ka mēs regulējam hidroakumulatorā spiedienu gaisa, tad, kad sistēmā nav spiediena. Un te mēs pēc tabliņas, tas ļoti skaidri ir redzams. Tātad atkārtošu to, ko jau iepriekš teicu. Mums ir nepieciešams, lai hidroakumulatorā gaisa spiediens būtu 10% mazāks nekā ūdens spiediens pie minimālā spiediena. Tad kad hidrofors sūkšņas mums ieslēdzās, tas ir tas apakšējais spiediens, tad 10% mazāk, ja ir divi bāri, tātad jābūt 1,8. Nu, kā es arī šodien to visu nodemonstrēju. Labi, tas arī ir viss. Visiem, kam tas noderēja, būšu par jums priecīgs, tie, kas noskatījās un bija pacietīgi noklausīties. Es esmu par jums, es tātad visiem veiksmi, veselību, līdz nākošai reizei. Atā!